Aizsardzības operācija sākusies. Snaiperi un mīnmetēji sagaidījuši signālu, raida lādiņu tālu prom, lai iznīcinātu mērķi. Operācija ir ar pretuzbrukumu elementu, tāpēc iesaistījušies gan tanki, gan kaimiņu kaujas mašīnas, arī gaisa spēki. Karavīru galvenais uzdevums – iznīcināt pretinieku, taču no kaujas lauka ir svarīgi arī evakuēt ievainotos. Lai to izdarītu, Latvijas bruņotie spēki sadarbojās kopā ar NATO sabiedrotajiem. Un operācija veiksmīga. Kopā ar sabiedrotajiem pretinieks ir pieveikts. To laikā gan pievienojās arī uz pasākumu neielūgtie viesi – Dzērvju Kāsis, kurš bezbailīgi lidoja pāri mācību laukumam. Ar šo paraugdemonstrējumu Ādažu poligonā visaptvarošo valsts aizsardzības mācību namais 2024 redzamā daļa ir beigusies. Gandrīz mēneša laikā bruņotie spēki kopā ar civilajiem dienestiem gan mācījās, kā sadarboties hibrīdapdraudējuma laikā, gan imitēja aktīvu kara darbību. Ikdienā mēs darbojamies sagatavotības tādā fāzē, bet vingrinājuma laikā mēs kāpinām to intensivitāti katru gadu. Un tas bija tas galvenais mērķis, lai mēs šinī vingrinājumā sasniegtu tos uzdevumus. Es, protams, esmu gandarīts ar pagaidām, kas ir sasniegts šai vingrinājumā. Plecu pie pleca ar latviešiem namējā šogad piedalījās sabiedrotie spēki. Viņu vidū arī Marks Jakobsons no ASV, kuram ir saknes arī Latvijā. Es strādāju ar brigādes štābi, es strādāju no observācijas darīju. Un ir ļoti forši tā strādā ar saviem latviešiem, redzēt, kā viņi dar un par katru gadu, un arī viņiem iet labāk. Šā gada mācības atmiņā paliks ar Krievijas dronu nolaišanos Latvijas teritorijā. Tas notika laikā, kad namēs atradās tieši Latgalē. Mums tiešām ir jābūt gataviem pilnīgi dažādiem scenārijiem. Es domāju, ka šis dronu incidents, ļoti nopietns dronu incidents, apliecina to, ka, protams, mums ir jābūt gataviem, šīs spējas ir jāstiprina, pretgaisa aizsardzības spējas ir ļoti nozīmīgas. Lai gan redzamā daļa namējiem 2024 beigusies, mācības notiks vēl līdz 3. oktobrim. Aleksandrs Trauma, Aigars Koveļevskis, Latvijas televīzija.